Kurzemes nevalstisko organizāciju atbalsta centrs piedāvā bezmaksas seminārus lietvedībā. Noderīgi tie būs gan lietvedējiem, gan arī iesācējiem, kuri vēlas papildināt savas zināšanas. Kurzemes nevalstisko organizāciju atbalsta centrs aicina pieteikties lietvedības semināriem. Pirmais seminārs Lietvedības principi organizācijā notiks jau 14. februārī. Seminārs īpaši piemērots iesācējiem un tiem, kuriem nepieciešams sakārtot pamatzināšanas par dokumentu pareizu sagatavošanu un apriti. Teorētiskās zināšanas papildinās praktiskie piemēri no ikdienas darbības. Vēl aicina pieteikties arī otram bezmaksas semināram – dokumentu nomenklatūru un arhivēšanu, kas arī ir svarīga tēma lietvedības darba organizēšanā. Šāds seminārs notiks 21. janvārī. Abi lietvedības semināri, kuros katrs interesents var iegūt praktiskas zināšanas, notiks Talsos Kurzemes nevalstisko organizāciju atbalsta centrā.